Re, viss ēters ir te! Sarunu festivāla Lampa gaidās tā sarunu skola aicina ikvienu apgūt un praktizēt dialoga prasmes un kļūt par labāku sarunu biedru. Gan introvertie, gan ekstravertie, gan jaunieši, gan seniori, gan tie, kam patīk runāt, gan tie, kas māk uzklausīt, būs gaidīti 5 dialogu apļos. Par tēmatu plašāk šorīt uz sarunu mums pievienojas festivāla Lampa līdzdibinātāja Egita Prāma. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka šorīt esat mūsu sarunu biedrs šajā pēcsvētku rītā. Nu, ja tās dialogu apļi varētu būt tā, ka plašākai publikai nav īsti skaidrs, kas tas varētu būt. Varbūt pirmo reizi dzird tādu terminu. Pastāstiet plašāk. Es varbūt atkāpšos vienu soli atpakaļ un patiesībā jau 2020. Gadā ir iedibināta jauna tradīcija demokrātijas nedēļa, kas sākās ar satvēršanas sapulces sasaukšanas dienu 1. Maiju, 4. maiju, ko mēs svinējām vakar, un noslēgsies ar Eiropas dienu 9. maijā. Un tiešām vakar Cēsīs sarunu festivāls Lampa uzsāka jaunu iniciatīvu dialogu apļus. Un kas tad ir dialogu? Kā lai mēs zinām, kad mēs esam dialogā un kad mēs neesam? Es varbūt sākšu ar to, kas nav dialogs. Un dialogs nav intervija, dialogs nav sava viedokļa pierādīšana, ka tas ir vienīgais pareizais. Dialogs arī nav tāds strīds un saprast, kurš šeit uzvarēs šajā. Bet kas tad ir dialogs? Dialogs ir tāda patiesa ieklausīšanās sarunu biedrā, un tā ieklausīšanās ir tāda ļoti būtiska. Mēģinot saprast šī saruna biedra viedokli, bet kas vēl svarīgāk, saprast, kas šim cilvēkam šo viedokli ir tādu formulējis, kas ir tā viņa pieredze. Un tas nav viegli būt tādā, tiešām tādā atvērtā sarunā, nav viegli. Es, piemēram, pieķēru sev pie domas vakar Cēsīs, ka man visu laiku esot sarunā, pirmkārt es mēģinu tā domās uzminēt, ko tas otrs cilvēks teiks. Un otra lieta, ko es mēģinu, man bija jātur sev rokās, lai es nepārtrauktu cilvēku teikto un neiesprauktos ar kādu padomiņu vai vēl kaut ko. Nu, kā tad varētu, kas ir mana pieredze. Tā kā klausīšanās ir ļoti sarežģīta un tiešām labā ziņa, ka to var trenēt. Ja spriež pēc tā, ko cilvēki raksta, piemēram, sociālajos tīklos, nu tad dialogu kultūra mums tur ir tālu, mums vēl ir tik daudz, ko mācīties un vispār apgūt, kā dialogus veidot. Es domāju, noteikti. Un tas viens, šī sarunāšanās, šī cieņpilna sarunāšanās kultūra Latvijā bija viens no sarunu festivāla Lampa mērķiem pirms 8 gadiem. Soli pa soli ejam tajā virzienā. Un, protams, teiksim, sociālajie tīkli un šie 2 pandēmijas gadi bija izaicinoši, jo tā ir pavisam cita saruna. Un man tiešām liels prieks, ka mēs varējām vakar Cēsīs atgriezties klātienē sarunā un arī festivālā Lampa 1. 2. Jūlijā varēsim izbaudīt jau sarunas acis pret acis. Kāds tad bija tas jautājuma loks, apspriest to jautājuma loks vakar Cēsīs 1. dialoga apļā? Tur bija iespēja cilvēkiem izvēlēties, no sākuma sadalījās apļos un pēc tam varēja izvēlēties, par ko gribas runāt. Tās tēmas bija, kā ir būt cēsniekam, tēma bija, kā ir dzīvot demokrātijā, par brīvību cilvēku varēja runāt, par mīlestību un arī par karu Ukrainā un kāds atspoguļojās mums. Interesanti, ka visas 4 grupas izvēlējās sarunas tēmu brīvība, kas laikam bija loģiski 4. maija kontekstā un arī Ukrainas kara kontekstā. Jūs teicāt, ka jūs pati sevi pieķērāt pie domas par to, ka gribas iesprauktīties un ar savu pieredzi un tamlīdzīgi, bet ja vērtē vispār, kā tad šajos dialogu apļos sarunas norisinājās, kāda ir secinājuma? Nu, secinājuma ir tāda, tiešām tur ir tāda sarunāšanās noteikumi, kurus mēs pārunājam, izstāstam, jo ir kaut kāda spēles noteikumi, pēc kuriem mēs visi piekrītam būt šai sarunā. Un, jāsaka, divu veidu cilvēki. Viena bija tādi kā es un teica, šausmīgi grūti paklusēt. Un tad bija arī otri, kas arī godīgi pateica un atzinās, man izaicinājums ir kaut ko pateikt. Un tas, man liekas, ir ļoti tā atveroši. Un ja tu zini, ka šie cilvēki ir tik dažādi, tad arī tu esi gatavs tādai īstākai sarunai. Un es zināšu, ka ja Sabīnai ir grūti izteikties, es došu viņai šo iespēju. Varbūt pavisam īsti, kādi tad ir tie noteikumi, pamatprincipi, lai vispār dialogs kā tāds veidotos? Kā jau es minēju, manuprāt, tāds būtiskākais ir klausīties, būt atvērtam, nereaģēt, ja tas ir cits viedoklis, bet tiešām mēģināt novērtēt to, ka tas ir cits viedoklis un mēģināt saprast šo viedokli. Un tajā brīdī, kad tu tiešām mēģini saprast to viedokli, nevis tev ir jāatrod labs pretarguments tam viedoklim, bet vienkārši klausies un mēģini saprast. Tajā brīdī tu pats formulē arī jau iespējams pavisam jaunu savu viedokli. Bet, ja viedoklis ir balstīts absolūti
aplamā, melīgā un nepatiesā informācijā, jo tādu viedokļu par dažādiem tematiem, sākot ar vakcināciju, ar vīrusu un tamlīdzīgi arī ar par karu Ukrainā ir daudz. Ļoti daudz viedokļu. Taisnību, man liekas, man nebūs tāda pilnīgi pareizā atbilde vai nepareizā atbilde, bet ja mēs esam debatē, tad tur ir šie argumenti un šie faktu analīzes izvērtējums, tad tajā dialogā iespējams, ka labāk varbūt pat būs saprast, tev pašam saprast, kur ir šīs loģikas kļūdas vai kas cits, kā ir formulēts viedokli, bet tomēr necensties tajā brīdī šo cilvēku pārliecināt, bet mēģināt saprast, kas ir tas, kāpēc viņam šie fakti un argumenti nav pareizi. Kas ir tā viņa pieredze, kas viņam ir nu, likusi iet šajā kaut kādu kļūdu pieņēmumu pavadā. Ja, vēl piebildīsim 4 dialogu apļi priekšā, 25. Maijā Daugavpilī, 9. Jūnijā Apē, 30. Jūlijā Kuldīgā un 20. Augustā Jelgavas novadā demokrātijas festivāla ietvaros. Un iepriekšķiem jāpiesakās lampas mājaslapā. Bet jūs jau minējāt arī šo demokrātijas nedēļu, kas ir iedibināta no 1. Maija līdz pat Eiropas dienai 9. Maijam, organizēt dažādās Latvijas skolās vairākās vietās. Un kādi mērķi un uzdevumi ir tādi būtiskākie izvirzīt tieši demokrātijas nedēļai? Demokrātijas nedēļa ir tāda iniciatīva, kur vien ir kaut kādas lietas, kas notiek arī skolās, bet tā ir tiešām tāda pilsoniska iniciatīva, kur ik viens katrs var izdomāt kādu aktivitāti, kā stiprināt un spēcināt demokrātiju. Un tas ir būtiskākais, ka mēs tiešām, gan varbūt 2020. Gadā tas vairāk tā iecer bija svinām. Es domāju, šobrīd Ukrainas kara kontekstā mums ir jānovērtē tā demokrātija. Demokrātija nav pašsaprotama, mums ir jādarbojas. Bet ja varbūt tās par skolām tiešām, tad vienā citā iniciatīvas ietvarā kopā ar Eiropas kustību Latvijā mēs esam radījuši, man ir pat līdz paņemta, galda spēle demokrātija jā. Un uzsvars uz jā. Un tā ir tiešām caur galda spēli ir iespējams ar jauniešiem runāt par demokrātiju, par būtiskām lietām. Man šī spēle ļoti patīk divu iemeslu dēļ. Tajā nav pareiz vai nepareiz viedokļi un tās pamatā ir saruna. Un jaunieši var apgūt, kas tad ir valsts pamatelementi, kas ir demokrātijas, demokrātisks valsts pamatelementi, kopā vienoties, kas ir tas būtiskākais. Un tad, kad ierodas riski, jo ir arī riski demokrātijā, mēs saprotam, vai mēs esam izveidojuši tādu valsti, kas šos riskus var novērst. Varbūt varat mazliet vairāk to spēli arī parādīt, kas tad tur īsti ir, vai tur tā kā Riču Raču laukumiņš vai kāršas spēles? Vai? Šitien gan nav atvērts vaļā, un tagad būs liela čaukstoņa, bet tur tiešām ir tādi apļi, kur ir jāsaliek no dažādām mazām kartiņām jāizveido šī valsts. Un tā ir ļoti tāda sarežģītu izvēļu jautājums, un demokrātija ir arī par izvēlēm. Nu, piemēram, ja tev būtu jāizvēlās, kas ir svarīgāks, presas brīvība vai ilgtspējīga attīstība. Nu, nav viegls jautājums, bet komandai kopā ir jāvienojās par 6 svarīgākiem, viņuprāt, elementiem. Kas tad tie ir? Jūs ar citu šajā demokrātijas nedēļā piedalījāties, es saprotu, runājot ar skolāniem Daugavpilī. Ne nedēļas ietvaros, bet iepriekš bija. Kas ir tā jūsu pieredze, ko jūs, teiksim, esat gūsi no šīs sarunas? Tas tiešām notika neilgi pēc 24. Februāra, kad mēs bijām Daugavpilī kopā gan ar skolāniem, gan ar skolotājiem, izspēlējām šo demokrātijas spēli. Un patiesībā varbūt tā mana personīga atziņa bija tā, ka tā ir ļoti veiksmīgs tāda metode, kā varbūt nerunājot tā tieši un pa galvu un pretī naglai, bet runāt par to būtisko. Un tas, ko viens jaunietis Daugavpilī pēc šīs spēles atzina, viņš teica, es sapratu, saruna ir visa pamatā. Un man tā bija tiešām medusmaize. Un viens cits jaunietis teica, ka viņš esot galda spēļu fans. Un viņš teica, ka viņam šī spēle patika. Un tas arī, man liekas, bija ļoti jauks novērtējums. Jā, skaidrs, ka jaunieši ir mūsu valsts nākotne un skaidrs, ka jaunieši te pašā laikā mēdz būt arī ārkārtīgi kategoriski, jo nu tāda jauniešiem ir daba. Kā jauniešiem veicas ar dialogu veidošanu? Mm-hmm. Man liekas tiešām šī ieklausīšanās un sadzirdēšana. Un tas ir tas, ka tajā brīdī, kad tu saproti, ka tev ir jāieklausās un jāsadzird otra teiktais, tas arī bišķi pašķobas šo kategorisku. Ja mēs iemācāmies saklausīt, tad jau mums pavarās daudz plašāks redzesloks un mēs sadzirdam arī citus viedokļus. Jā, redz, cik svarīgi tad ieklausīties, pateikt, veidot dialogu, tāds iespējams reizēm aizmirsts veids, kā izteikt savu viedokli. Bet sarunas noslēgumā pavisam īsti par vēl vienu citu iniciatīvu – Sauspuķes vienotai Eiropai kopā ar Ukrainu sadīšanas talkas, ja es saprotu, norit visā Latvijā jau sākot ar aprīli. Mhm. Līdz pat īsmai. Jā, 24. martā
mēnesi pēc asiņainā Ukrainas kara mēs uzsākām šo akciju un aicinājām visus cilvēkus, man tagad jūgtiet jēdzienu, sēt salspuķu sēkliņas, lai pēc tam varētu stādīt. Un šī ir tā nedēļa, ka tiešām mums ir ļoti skaisti dīksti izauguši, jo tādā veidā mēs vēlamies nu, būt vienoti ar Ukrainu. Man liekas, salspuķi ir tāds burvīgs simbols, kurš kā dzeltenas puķis savieno zilās debesis, bet es domāju arī, ka salspuķi ir puķi, kas ļoti ātri aug, un mēs redzam, ka caur asinīm un ciešanām Ukraina ir augus kā ļoti, ļoti spēcīga nācija. Un demokrātijas nedēļas ietvaros es novēlu, lai mēs bez asins izliešanas arī augtu par spēcīgu nāciju. Un tāpēc, ja kāds var pievienoties piekdien vienos uz AB Dambja pie Lielā Latvijas karoga, mēs stādīsim salspuķus. Lai aug griezdamās. Lai aug. Un paldies šorīt par sarunu. Paldies. Paldies. Festivāla Lampa līdzdibinātāja Egita Prāma šorīt pie mums.